veja, talvez como ele vai. Outra rua, veja, faz outra. Vamos se acorda. Tātad mēs šobrīd atrodamies ekspozīcijā Latvijā otrajā pasaules karā. Un šī ekspozīcija sastāv no divām zālēm. Un pirmajā zālē ekspozīcija iepazīstina okupācijas režīmiem. Jo Latvija otrā pasaules karā bija pakļauta diviem okupācijas režīmiem, padomju okupācijai un vācu okupācijai. Un šajā zālē ir parādītas abu okupāciju dažādas pazīmes. Un šeit ir redzama šī slavenā bilde, kur padomju tanki ienāk Rīgā 1940. Gada jūnijā. Šeit ir parādīta 1941. Gada padomju un vācu kara sākums. Un šajā diorāmā var redzēt tas vairs, kas attiek kā dēls, šis šajā zālē arī cenšanās parādīt šīs divas puses. Bija karavīri, kas tika iesaukti Vācu armijā, tika iesaukti padomju armijā. Tev varam redzēt, ka sarkanās armijas karavīrs mērķē uz Vācu karavīri. Redzēt kungs, Daugavas mana dibinātājs, Latvijas leģiona virsnieks priekšnieks un Latvijas virsnieks kapsēdības priekšnieks. Es domāju, ka izdevās. Mēs jau faktiski bija šoreiz doma pamainīties kopā ar viedokļiem un meklēt tas kopējos risinājums. Es domāju, ka viens mums tāds radās, ka vismaz es sapratu pietiekami skaidrs, ka nākamgad 8. maijā, es atvainojos, mēs dosimies visi kopā uz brāļu kapiem. Un šis ir tikai sākums. Mēs turpināsim runāt gan ar dažādām grupām atsevišķi, gan arī kopā meklēt tos kopējos. Un šeit tas pamats jau tomēr, izejot no šo cilvēku, tomēr pieredzes meklēt tos nākotnes ceļus. Tas ir tas pamats, jo tā nākotnes strauji nāk un nāk jauni cilvēki, kas tiešām bieži vien nesaprot, par ko ir runa, kur tas pamats ir. Šie cilvēki to pamati ir izbaudījuši uz savas ādas, tomēr viss smagākā veidā. Fotografija.